Žig, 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 raidījuma cikla sēmam ar bērniem žig, septētīs raidījums ir klot. Nui, jīmā mēs tostāsim vaira par taidu profesiju kai školotojs. Gaistāsim Kaunatas vidusskolā, kur bārņi jaunīši novadvuicēba apgilstu visu par jāp Latgolu. Izapazēsim ar angļu valūdas školotoju Juri Daugavieti Daugavpilsvaļas gimnāzijai. Izpīzadola projektā mācītspēks, kurā par pedagogu var kļūt jebkuras citas profesijas porstovi. Tai pošarī zinosim, kai muzikalo kišu saime savu vecoku dālu Gintu vuica pošus pākim sātā. Raidījumu cikla saimam ar bārņiem žiks septētīs raidījums jau 6. Novembrī 2016. Kanāla RTV Vislatvijas apraidī, 7. Novembrī 2018.30. Kanāla RTV Vierzemis apraidī Latgulas reģionālajā televīzijā, kā arī nedēļi pēc tam 14. Novembrī 2015. Kanālā TV 24.